Re! Viss ēters ir te! Pašlaik Latvijā esam jauna Covid viļņa sākumā, kas varētu ilgt vismaz līdz februāra beigām. Šādu viedokli raidījumā Rīta panorāma pauda epidemiologs, Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta nodaļas speciālists Nikita Trojanskis. Viņš uzskata, ka Latvijā omikrona paveida viļnis būs ilgāks un smagāks nekā citviet Eiropā, jo mazāk cilvēki ir vakcinējušies. Ir pilnīgi sagaidams, ka mēs esam tāda jauna viļņa sākuma, un tas jaunais viļnis varētu vēl turpināties vismaz vairākas nedēļas. Es domāju, ka līdz februāra beigam noteikti, bet, un es domāju, ka Latvijā tas viļnis būs ilgstošāks nekā citas valstis, kamēr citas valstis tas uziet līdz augstajam skaitlam un tad uzreiz iet uz leju. Latvijā skatieties uz tā saucamu imunitātes sienu, jeb to cilvēku skaitu, kas ir pilnība pasargāta un kas ir daļai pasargāta un kas necik nav pasargāta, tomēr pie mums ir, teiksim, pat 10 reizes vairāk tādu cilvēku, kas vispār necik nav pasargāta, salīdzinot ar, piemēram, Lielbritāniju, kura tas viļnis bija relatīvi ātrs.